Mužik Pietro. Mužik Pietro. Lūdzu, uzklausīt. Ir svarīga lieta. Kad visa tauta ir apvienojusies, ir svarīgi, kad ir divas zīles, no kā izaug gudrības kopas visiem. Saprotu domu, ja? Vajag vadoni kaut kādu, kurš tā kā spēcīgs. Ja visas tās latviskās lietas. Tam ir to, ko mums varbūt. Jā, jā. Un grūtības ir pagaidā. Tā paldies tiem, kas ir ielicis. Šito mēs liekam uz kalpēšanas, jā? Pie tām zīlēm var pieteikt, kad lai top Latviju tautas augstskola Baltu Rāmava. Labāk vēlu kā nekad. Mums jau rektors izvēlēts, rektors ir. Un ir vieta, kuri izves nodarbības jau. Nu, redzi, tad visi kārtībā. Jā, bet tad visi kopā pasakam, lai top! Nē, trīs reizes vienkārši pasakam. Lai top! Lai top! Lai top! Šie ozoli, tu dzīvi? Tagad katram ir jāizvēlās divi visi atbilstošākie akmentiņi. Graudberži. Bet vajag... Bet vajag tādus saules graudus, jā? No slapiem tu nebūs jūti. Tā viss ir spārnots, es domāju. Kā jūs šeit tā tevas taisot? Skatās. Vienkārši man te notu nukāni, viņa neizvēlē. Bet kā viņus var tu sapīt? Tad dabiskās lakas, jā? Es esmu sējis gupiņus, es visu tādu spļauši, pat rudus, to mēs visu kapītu un jau. Nu, es pats jūs teiktu. Jā, es esmu sējuši. Jūs izcepināju. Tā slikti. Tas ir tas teiks. Es skatās jaunajā dzīvē. Varis atglabāt, ne? Atglabāt. Tā kā tad, reka, vīna, viņa visu laiku labi. Kas par vīnu ierauk, paņem pudelī, tev un tur šo vīnu. Tā ir zīmīmtniece. Cepēja to teikt. Tā vīna. Nu, mēģināt vēl neķāpāt, bet piešķir tiem graudiņiem tās savas vajadzīgās vēl. Vēlmes un idejas, gribēšanas. Tagad mēs viņas nu, tā kā samalsim. Tās ir jau tā kā personīgās lietas. Ja? Jo ja individuālais cilvēks nav laimīgs, priecīgs un tā tālāk, tad jau tā kādā nevar būt ne laimīgi, ne priecīgi. Un nekas tur tāpēc ar kopā nevar sanākt un katrs sēž savā viensētā un lietas nenotiek. Tā ir mūsu filozofija. Viss ir ļoti labi, jāiet sevi, bet tad jānāk arī... Kopā. Mēs neesam sāģi. Latviešu biedrībās ir jāiet kopā un jāveido komisijas un jāstrādā, lai augstākā gudrība mūs novados īstenotos. Kur es tos miltus likšu? Un viensētās pie dabas ir jādzīvo. Pēc iespējas. Jā, bet viensētā ir tautsaimniecisks kompleks. Tur viss ir. Tieši tā. Viensētā viss ir. Tieši tā. Sākot no ražošanas un pilnīgi viss. Un galvenais dažādi. Bites un zemi un aršana un kļaušana un visi viensētā. Un miers. Rāmava. Un tā, kā sauc sarkanais stūrīts, jau skaistais stūrīts, dievas stūrīts, viss. Mēs esam visi īstāki eiropieši, jo mums viss nāk no iepriekš. Mēs esam eiropieši. Jā, visi īstāki. Rietumi eiropieši ir arhantropi un balto cilvēku sajaukums. Arhantropi neandertālieši. Tāpēc viņi ir tādi plēsumis, tāpēc viņi karus izraisa. Tāpēc ir mežonīgi tie rietumi. Būs mežonīgi. Jā, jā. Tāpēc viņi izraisa karus. Bet mēs esam pēc cēnaka Eiropas centrs. Jā.
Mēs esam pašā centrā. Jā. Mēs esam visīstākie. Karu vienmēr izraisa vīrieši, es to pateicu. Nē. Nē, neandertālieši, kuros plūs neandertālieši, viņi plēsoņi. Viņiem vajag kādu noplēst, nu, kādu ēst vai graust. Tos vajag piesiet kaut kur, zinu, lai viņi stāv bet rietumi eiropieši ir jaukteņi, neandertālieši un balto cilvēki. Neviena nemēg piesiet, vienkārši nemēg pie varas likt tādus. Viņi nedrīkst būt pie varas. Jā. No tad putinisms iznāk. Nē, tas nav, tas ir citā virzienā. Nu tā, graudā, mēs tagad sēdām. Tā ir uguns var rasties. Kā man tu sātrāk visvarīgāko savu ideju domu kaut vai. Tāpēc. Kā tas notiek? Saprast savu domu. Tāpēc miltos. Pazaldies. Izceļu maizīti, tas nozīmē iegūt pieredzi. Miltīgs pieredzi, šo domu realizēt dzīvē. Vispār no tā akmens varētu āmuru uztaisīt, un tad tā kopēt, man liekas, ātrāk tas process aizdīt. Es iesaku tā mierīgi. Tad tev te mīlu Terezi iedos. Āmurs rāmavā neiedaras. Gunār, pareizi akmeņi tagad jāmeklē. Saprati, ko es darīšu? Tu pie katra akmenis tagad atturēsi un es skatīšos, vai der malsinā. Elza, bet tīk nāk šo palīdz. Mani baigi cietais. Kā jums tur sokās tā lieta? Kaut kas tur maļās? Kā jums tur iet? Kaut kas samalās? Bišķi mal, bišķi jau parādās miltiņi redz, te tādi balti redz. Divi graudiņi samalās, bet tā nav viegli. Nu nākat nostājieties, mēs padziedāsim kādu dziesmiņu, ja? Dirgu vajag. Nu, mēģinām tagad kosiņā malt un domājam, ko mēs maļām, ko mēs pārmaļām, kas ir tas svarīgākais. Tuvākais svarīgākais. Thank you.